aicinu izmantot iespēju un saņemt Ziemassvētku pabalstus. Mēs rēķinamies, ka pabalsts saņems pārpa 7000 ventspilnieku. Nu, tos varēs saņemt līdz 29. janvārim. Tad laba ziņa ir no Vislatvijas skolēnu mācību uzņēmuma Gada tirgus. Cits bazārs, tā viņš saucas, notika attālināti, protams. Piedalījās 270 komandas no Vislatvijas skolām. Un ļoti labi, 12 komandas no Ventspils skolām. Visvairāk no pirmās gimnāzijas 8 komandas, otrās vidusskolas 3 un jaunas nama 1 komanda. Uzvarētāju balvu nominācijā tehnoloģiskās inovācija produkts saņēma otrās vidusskolas komanda un Ogres tehnikums. No pedagogiem tika īpaši atzīmēta Aneta Jozus no Ventspils pirmās gimnāzijas, Oļegs Mihailovs, mums visiem zināmais, Ventspils otrā vidusskola, un Agita Blāze, jaunas nams. Nu, tā kā pirmdieniekiem aicinu tā turpināt, un tie, kas vēl nav izdīvies, būs tad pirmdieniekiem censties par tādiem kļūt. Ir pabeigti būdarbi radikālai rekonstrukcijai Bērzielā. Ja tur ir kāda bilde parādi, lūdzu. No Bērzielas nav. Nav, ja? Nu, tur bija daudz ļoti veci bērzi, kas daudēja uzkrist cauriem vidiem un tādi. Tie tika izņemti ārā, bet tagad ir baltie bērzi sastādīti. Un palikšu laikam kādi trīs veci. Nu, tu speciāli komisijas sprieda, ka viņus var atstāt. Nu, ja tā sprieda, lai sprieda, bet tā, vispār, nu, izskatās labi un ērti. Un šis ielas posms bija tādā stāvoklī. Tagad. Varēja braukt, protams, bedres tur nebija, bet nu, Ventspils standartiem neatbilda. Nu tā, tas būtu pie labām ziņām. Tad ir izsniegtas būvatļaujas, arī jau žaluzi izbūvēja pirmskolas izglītības iestādēs. Atcerieties, es jums stāstīju, pirmskolas izglītības iestādēs viena daļa no grupiņām atrodas, logi atrodas uz dienvidiem, un vasaras laikā, sākot jau no maija līdz pat septembrim, nu tagad, nu līdz septembrim tagad siltāks, saulaināk diena arī bija vairāk, tās grupiņos gaiss iesilst ļoti. Un, zinat, darba vietām ir normatīvs, cik drīkst maksimālā temperatūra būt pieaugušajā. Bet bērniem bērndārzā sanitārā normatīva nav. Jo te, ka mums prasīja pamatot, kad šito te investīciju, tad vajadzēja normatīva. Normatīvs nav. Bet, nu, tomēr pieturējāmies pie augšo normatīvu vismaz, ja cita nav. Un līdz ar to ārējā žalūzijas, viņas var pacelt, nolaist, var mainīt leņķi. Viņš var būt arī horizontāli, jūs ļoti labi redzat visu ārā, bet saules stari viņi atdurās un iekšā neiet infrasarkanais starojums. Nu, lūk, un tas liels izmaksas. Bet tagad būvniecība sāksies Varavīksnē, Pasakā, Margrietiņā, Zvaigznītē un Saulītē. Nu, tās izmaksas ir nepilni 200 tūkstoši uz vienu bērnās. Tā kā izmaksas ir ļoti, ļoti nopietnas, bet tas radikāli uzlabos bērniem apstākļus tur nodarbībām, gulēšanai un tam līdzīgi. Tad izglītības pārvalde, es ar viņiem arī visu laiku komunicēju, jau vēl pirms mācību gada beigām, ir veikusi 6. klašu diagnostikas darbu. Nu, es personīgi esmu ļoti norūpējies par to, ka visā Latvijā skolēni, un it īpaši, protams, mēs atbildam pa Ventspili, šajā attālinātajā mācību procesā apgūst mācību vielu. Nu, un jūs jau nekā tur precīzi nevarat pateikt, vajag veikt testu. Tests ir pārbaudes darbs, un tāds pārbaudes darbs tika veikts 6. klasēm. Lūk, 4 tēmas bija – decimāldaļas, leņķis un riņķis, riņķa elementi un procenti. Nu, un apguves rādītājs ir 56%. Un svārstījās no 47% līdz 73%. Nu, jums varbūt tie procenti īpaši neko neizsaka, nu, tad, lai tā varētu saprast, kad
faktiski jābūt ir virs 60. Ja tas līmenis ir zemāks, tad ir problēmas, un ja salīdzinu ar citiem gadiem, tad tas līmenis ir zemāks. Zemāks. Līdz ar to pārbaudes darbi apstiprina, ka attālinātā mācība rada caurumus izglītībā. Un pavasarī, kā jūs zināt, tā viņa notika attālināti, lai citur bija 2,5 mēneši. Līdz ar to, pēc manām domām, es arī uzskatīju to gan pagājušo mācību gadu beigot, vai nu jāpagarina mācību gads, ja viņš ātrāk jāsāk, bet nevar uzskatīt, ka mācību vielu apgūt un iet vienkārši lieliem soļiem uz priekšu, nereiķinoties ar faktisko situāciju. Nu, to ir Ziemassvētki, būs plašs un liels koncerts. Galvenais izpildītājs būs kameroķistrs koncertzālē ar burvīgu nosaukumu Labāko pasaulē Latvija koncertzāli. Nu, tad piedalīsies arī ģitāras virtuozs Kaspars Zemīts, kas droši vien mums visiem patīk. Akordeoniste Anita Āboliņa arī droši vien mums visiem patīk. Dziedātāja Vītoliņa un citi, bet nu, es nekļūdīšos, ja teikšu, ka tas notiks attālināti. Bet koncertzālē Latvija. Tad cilvēki šatad sūdzas pa kādiem apgaismojumu, kur jāuzlabo. Nu, tikko tas tur pilsētā vairākās vietās veikts, nu, ir ieliktas moderns apgaismojums. Nu, tas varbūt nekas sevišķi. Pilsēta jau ļoti gaiša. Bet nu, tas ir baltais. Tagad kādreiz mums bija dzeltens, tagad ir modernākas lampas. LED. Nu tā, tas ir arī izdarīts. Nu, tad ir pabeigusies iespēja saņemt smilts un sāls maisījumu. Maisos kopā paņēmuši 320 maisus privātie. Nu, tas skaits, jāsaka, ir mazliet lielāks nekā 17. Gadā, bet mazāks nekā pagājušajā gadā un aizpagājušajā gadā. Laikam cilvēki domā, ka ziema nebūs, jo 18. Gadā bija paņemti gandrīz 900 maisi, ja šogad 320. Nu, var gadīties, ka pārrēķinās. Es jau nu ļoti gaidu salu, lai aizsalstu venta un var pamakšķirēt. Jā, bet nu katram savā viena problēma, citam atkal prieks. Nu, tad ir noslēgts līgums par sabiedriskā transporta pakalpojumiem starp reisu un autotransporta direkciju par nākošo gadu. Tas ir uz vienu tad pagarināciju par 6 mēnešiem. Nu, un reizes vedīs pasažierus uz Rīgu, Liepāju, Jelgavu, Kuldīgu un Dundagu. Ventspils novada maršrutos vedīs un sezonālie Liepene un Mazirbi pat. Nu tā, varbūt nekas sevišķis, bet nu tā. Es gribu apsveikt basketbola kluba Ventspils, vinnēja Ogri. Tād, Kārlis Lasmanis tur mūsējais. Rīgas komandā labi startē 3x3 basketbolā, turam īkšķi. Vēl svarīga ziņa. Ir izsludināts iepirkums un notiek iepirkums tehniskā projekta izstrādē rodeļtrases būvniecībai. Tātad mēs esam sākuši faktiski projektu rodeļtrases būvniecība Ventspilī, tajā kalnā. Šobrīd kalna augstums 58 metri. Un projekts sastāvies no divām daļām. No tagadējā augstuma 58 metriem un iespēja pagarināt rodeli 65 metriem. Nu, lūk. Nu, tas būs tāds labs pienesums brīvo laiku pavadīt Ventspilī gan vasarā, gan ziemā.